Protams, ir plāni, ir koncepcijas, ir Excel, bet velns slēpjas sīkumos. Viens mazs piemērs. Salsgrīvas tilts pār Salacu. Jau trīs gadus viņš ir remontā. Kuri stāv kilometriem. Pāriet pār tur pat kaut kāda armijas tehnika braukā. Es skatos, nostājas vienā galā militārā policija, otrā. Tiltā nenotiek nekas. Nē. Tur viss ir piešķirts. Es blakus tiltam dzīvoju. Tur nekas. Tieši militārās mobilitātes iecelās viņiem. Nākošais Aivieks tilts. Tieši tas pats. Mūsā Mēmeles tilts. Tieši tas pats Rucavas tilts. Tieši tas pats kungu un dāmas. Velns slēpjās sīkumos. Nu jā. Vai pilspalvi izvilkt cauri Latvijas kartē. Un kur ir šie te tilti? Galā viņiem jau pirmiem arī iespējams uzbrukst tiem tiltiem, bet kādā viņi ir gata, mēs nevaram palīdzēt igauņiem, aizbraukt viņiem palīdzēt. Mm-hmm. Un igauņi nevar mums tā. Gadiem meklējumi ir atrast risinājums un tilti. Te tas sīkums. Nekas nenotiek. Ir kaut kādā ministrija pie stācijas, kur ir... Notiks, Mārtiņš, ko tu zini?